Labi, tā tad baigi sen esam bijuši neko jaunu filmējuši. Tagad ir jauns celiņš, vai ne? Te būs, skaties, parāds, ka vadi kaut kādi, ja te būs džum, tad sastādīsim foršas krūmiņus, puķītes, būs skaisti. Un tā, lai saprotam, ka šeit vajag iet iekšā uz angāru. Var izmest enkuru. Te ir izmests enkurs. Tātad, redz, kur ir daudz Volvo. Šitais ir dīzelis, šitais ir hibrīds, tas ir hibrīds, tas ir hibrīds, tas ir dīzelis, un tas ir dīzelis, un tas ir dīzelis, un šitais ir dīzelis. Var sakot, Volvo biezā slānī, vēl kaut kāds Volvo ir apkopītē uz tīrīšanu un tā tālāk. Tad cenas ir dažādas. Šitais ir tikko tikai ieskrējies, sācis 445 000 nobraucis, bet ir arī ārā ar 260 nobraukumi. Bet manuāls, un tas būs automāts. Var sakot, cenas ir dažādas atkarībā no stāvokļa, nobraukuma komplektācijas. Ja gribās pa kādu kaut ko vairāk, tad raksta komentāros, mēs uzfilmēs iekšiņu, parādīs. Un tad ir Audi. Ir Audi strīpa. Te ir 2 Audi. Pa malām 2 Audi, vidiņā A4 un A5. A5 manuāls un A4 ir automāts. Cenas, redz, ka ir vienādas, ja? Vienkārši izdomā, ko tu gribi. Ņem to pašu naudu līdzi. Ja nav naudas līdzi, vajag paņemtas un negribās braukt pakaļ uz mājām pēc naudas, tad var paņemt arī leasing, protams. Nevajag tā darīt, ka nav naudas un tad ņemt leasing un pa pēdējiem kaut kādiem tur ķiņķikiem dzīvot, bet vienkārši, ja neesmu paņēmis līdz naudu, tad varam tur, nezinu, 20 pāri kaut kādi kredītdevēji, visi iespējamie, un tad viss būs labi.